Re, viss ēters ir te! Spriedzi, kas COVID-19 augstās saslimstības dēļ rada nemitīgas izmaiņas mācību procesā, neiet secina nevien skolotājiem, kam jāatbild gan par mācību vielas apguvi klātienē un attālināti, gan arī skolēnu testēšanu, bet arī pašiem skolēniem un, protams, viņu vecākiem. Kāds ietekmē attiecības starp visām mācību procesā iesaistītajām pusēm? Un kā pašlaik vadīt mācīšanos, kas notiek te klātienē, te caur datoru mājās? Par to tūdaļ mēs sarunāsimies ar vecāku organizācijas mamām un tētiem.lv vadītāju Ingu Akmentiņu Smildziņu. Labrīt, Inga! Labrīt! Labrīt! Par omikrona strauju izplatību tiešām jau no dienas uz dienu runājam arī bērnu un jauniešu vidū. Tas izteikti pagājušajā nedēļā pieaugums 42% tieši no jauniem saslimušajiem bijis tieši jaunieši līdz 19 gadu vecumam. Kā jūs to sajūtat savā reālajā, tuvākajā lokā? Nu, es teiksim no savas pieredzes varu teikt, ka tie skaitļi, kas kādreiz bija vairāk tālāk, abstraktāki, nu, aizvien tuvāk un tuvāk. Te pie kaimiņiem, te pie draugiem jau pavisam reāli dzīvēs ir novērojami. Kā ir jums? Es jūs mazliet, jūs grūti dzirdu, nesiklausīju kaut kādu fragmentu ar jautājumu, bet jāatbildot par to, kā, nu, kā vecākiem vispār šobrīd klājas šajā nu, tik ļoti sarežģītajā, vēl sarežģītākajā laikā nekā pirms tam, tad daudz vecāki saka, nu, diez vai jūs vispār gribat zināt, kā mums patiesībā klājas. Un kad mēs aptaujājām vecākus, nu, manuprāt, kad mamma ļoti labi raksturoja šo situāciju, viņa teica, nu, šobrīd mēs vecāki jūtamies kā bumbiņas loto loterijā. Un tā kopumā sakot, vecāki ir ārkārtīgi noguruši. Skaidrs, ka, protams, noguruši ir vecāki, par to nav nekādu šaubu, arī skolotājiem ir ļoti, ļoti sarežģīts šis laiks, protams, bērni arī ir stresā, bet kā jūs teiktu, kā šī situācija ļoti sarežģītā tiešām ietekmē vecāku un skolotāju attiecības, jo nu, skaidrs, ka tās attiecības ir bez tām nu, nekādīgi, jo bērns ir pa vidu. Attiecības ir un tāda, nu, tas, kas tāds riska moments iezīmējas, ka vecāki redzot, cik ļoti šobrīd skolām ir sarežģīti plānot, pārplānot katru dienu mācības stundas, nodot vecākiem informāciju, ir daļa vecāka, kas redzot citas ar Covid nesaistītas grūtības, pat domā, nu labi, es vēl pagaidīšu un par to es neziņošu skolai, tā kā audzējot arī tādu skolotāju resursu. Tas ir tāds, ko es teiktu, kas iezīmē nu, zināmu tādu risku, jo problēmas nevajadzētu ielaist. Protams, ka ir vecāki, kas ir nu, tādi, tas satraukums ir pieaugošs un izmisums ir pieaugošs un noteikti ir vairāk vērojams kā tādas asākas reakcijas, jo tā neziņa ir patiesi liela, ja tu tā kā varbūt tu tā kā esi iešūpojies jau tikko ritmā un to pēkšņi pienāks svētdienas vakarā ziņa, ka nē, rītdien jūs uz skolu nevarat nākt un tas, protams, ka nu, ceļ trauksmi visām pusēm. Bet tas vairāk ir, protams, ka mēs zinām ļoti sarežģīti organizatoriski, kad vecākiem bieži vien ir vai nu savs dzīvokļa resursi jāpārplāno vai datoru resursi, varbūt mājās palikšanas laiks ilgāks jāvelta, vai tas tomēr arī ir, zinām, mērā bažas rada no mācību kvalitātes, no zināšanu apguves viedokļa, kas, protams, arī šādā straujā pārmaiņu režīmā nav tas labākais risinājums. Nu jā, protams, ja tur uzskaitītu tās daudzās bažas, kas ir vecāku pusē, tad, protams, ka raizes par to, vai un ko bērns šobrīd skolā spēja apgūt, tas ir liels jautājums, un es domāju, ka tas arī nav, nu, nedzīvosim ilūzijās, noteikti kaut kāda zināšana roba jau ir radušies. Protams, ka nav tā, ka tos nevarēs nekad dzīvē atgūt, taču tie ir radušies. Un tas ir tas viens, nu, tāds ļoti liels, bet par tām vecāku raizēm, nu, viņas ir šobrīd samilzušas, nu, piemēram, arī tādu apstākļu dēļ, ka cenu kāpums, un visās skolās bērniem tiek nodrošināts brīvpusdienas, līdz ar to tad atkal ir tā, ka tev, nu, ir to problēmu loks ir ārkārtīgi liels, un vis tādā sarežģītākajā situācijā ir viena vecāka ģimenes, kur, nu, tas tā ir notiek, īpaši, ja vienam vecākam ir vairāk par vienu bērnu, tad tā ir tāds mūžīgais karantīnas jautājums, ja, ka
ka viens karantīnā, otrs karantīnā, varbūt trešais, un tad atkal viens sāk slimot, tad otrs, tad trešais. Tas ir tāds, ir tāda daļa vecāka, kas saka, ka viņi aizmiedz acis un gaida pavasari, ka tikai tas ātrāk pienāktu. Izglītības ministri saka, ka joprojām nav gatavi diskutēt par pārēju visu Latvijas mērogā uz mācībām attālināt, jo patiešām ir atšķirības tajā reģionālajā griezumā no skolas uz skolu. Vai būtu tā kā jāgriež varbūt ar nazi un jāpasaka divas, trīs nedēļas sēžam mājās, kamēr tas trakums pāriet, vai tomēr tiešām arī labs veids un risinājums ir šī reģionālā pieeja? Ir vecāki, kas saka, ka tas ir bezjēdzīgi turēt šobrīd izglītības iestādes atvērtas, tomēr tāds lielākais vairākums, kas komunicē ar mums, ir ļoti priecīgi, ka skolas joprojām strādā. Ir skolas, kuras pat, ja bērni ir kontaktpersonas nodrošina testēšanu un bērni var turpināt mācības, es teiktu, ka tie vecāki ir tādi vispriecīgākie. Un tāpēc tas ir ļoti būtiski, ka skolas turpina būt vaļā. Ir arī vecāki, kas saka, ka tas Covid rats vairs nav vispār apturams, un aicina pārskatīt jautājumu, vai bērniem skolās ir šobrīd vērts atrasties arī ar maskām. Tomēr tā rezumējot, vecāki priecājas, ka skolas turpina savu darbu.